Es esmu Ozols. Stāvu šeit jau otro gadu simtu. Jūsu vecumā tas būtu tā ap 40. Vīrs spēka gados. Kā jau šajā vecumā darba daudz? Jāizšūpo putni, jāizauklē kukaiņi. Esmu viens pats lauka vidū, bet spēju savos zaros valdīt vēju, lai zemi putekļos nepārvērš. Un neaizmirsīsim par Jāņu kroņiem. Parūpējies, lai manas saknes nepārrok, nesār un netraucē. Atbrīvo mani no krūmiem un vainagā ieaugušiem kokiem. Es esmu viens no tavējiem. Ļauj man būt.